Pirms uzsākt diskusiju par aktuālākajām tēmām saistībā ar Ventspils poliklīniku un Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu, ministrs devās uz šīm iestādēm, lai pats personīgi iepazītos ar to darbu un uz vietas pārunāt sasāpējušos jautājumus. Mēs redzam izcili sakārtotu infrastruktūru, mēs redzam apmierinātus un smaidīgus ārstus, un mēs redzam pacientus, un mēs iepazīstamies ar slimnīcas sniegto pakalpojumu rādītājiem. Un jāsaka, ka Ventspilī ir labi salīdzinājumā ar citiem Latvijas reģioniem. Ventspils mēram bija svarīgi apspriest jautājumu par ātrās palīdzības darbu. Saskaņā ar statistiku pēc šīs dienas reorganizācijas pieaudzis to gadījumu skaits, ka cilvēki miruši jau nav spējuši sagaidīt ātrās palīdzības brigādi. Ja agrāk Ventspilī neatlieku medicinisko palīdzību klients saņēma 15 minūtes, un tas notika 99% gadījumu, tad pēc centralizētas sistēmas izveidošanas 15 minūtēs saņem tikai 90%, nevis 99%. Tad šī neatliekamā palīdzība vairs nav neatliekama, bet ir iznāk tad kavējas viņa. Ja? Lūk. Un pēc mūsu domām vajag šo sistēmu salaust vai pie katras reģionālās slimnīcas neatliekamā palīdzība ar attiecīgiem atbalsta punktiem, kur tas nepieciešams. Ventspils gadījumā tas būtu Ventspils kā bāzes vieta, galvenā slimnīca Talsi, Kuldīga, un tad visiem tiktu dota neatliekamā medicinā palīdzība daudz ātrāk, kvalitīvāk, jo arī sākot ar to, ka dispečeri labāk zina savus klientus, šoferi labāk zina ceļus. Ja. Es pilnīgi piekrītu slimnīcas vadībai un Lemberkungam par to, ka šo darbu ir nepieciešams uzlabot. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests ir ministrijas un ministra uzmanības centrā. Mēs šobrīd nodarbojamies ar ārpakalpojumu, kas notiek Rīgā un Rīgas reģionā pārņemšanu valsts pārziņā. Mēs šo atrisināsim līdz maija sākumam. Un tad mēs noteikti varēsim pievērsties neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darba uzlabošanai. Otrs apspriestākais jautājums – speciālistu trūkums Latvijas reģionālajās slimnīcās, kā arī tas, ka šīm slimnīcām nav iespēja piesaistīt ārstus rezidentus, kas pēc prakses iziešanas varētu palikt un strādāt attiecīgajā slimnīcā. Ārsti izvēlās, lai nu palikt Rīgā vai doties uz ārstinājumu strādāt, un šī sistēma ir jāmaina, droši vien, kad nevis ar pātagas principu, bet ar burkānu principu, un jā, diskusija šajā jautājumā mums bija šodien diezgan spraiga. Un vislielākā nepietiekamība mums šobrīd tiešām ir ar otolaringologu specialitātes ārstu, kuru mēs nevaram nekādu saņemt šajā slimnīcā, un tā jau nav, ka Ventspilī viņu nebūtu vispār, bet slimnīcā viņš ir ļoti nepieciešams. Un, mums bija trīs rezidenti, jā? Jā, tātad pagājušajā gadā beidza trīs rezidenti šo specialitāti Rīgā, un neviens no trīs speciālistiem nepalika valsts apmaksātā darbā. Aizgāja vai no uz privātu praksēm, un viens laikam devās uz ārzemēm strādāt. Līdz ar to Latvija no trijiem neieguva nevienu, principā. Sarunās piedalījās arī Ventspils slimnīcas ārs, anesteziologs, reanimatologs Kunders Daudz. Viņu uztrauc fakts, ka lielākā daļa jauno medicīnas darbinieku par savu darbu vietu izvēlas ārvalstu klīnikas. To nevar atrisināt tikai viena pašvaldība, viena slimnīca. Ir jābūt programmai kādā veidā nodrošināt to, ka jaunie ārsti, kuri kļūst par speciālistiem pēc rezidentūras beigšanas, kādā veidā viņi nonāk reģionālajās slimnīcās, lai nav tā, ka viņi paliek tikai Rīgā, jo vienkārši ir tādi neizbēgamā paaudžu maiņa vienkārši nenotiks. Būs tā, ka tie ārsti, kuriem ir pensijas vecums, tie vienkārši aizies pensijā, bet jaunu viņu vietā nebūs. Jautājums par ārstu trūkumu ir aktuāls arī Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiālei. Mēs esam tieši tāpat kā mūsu kolēģiem Ventspilī. Mums arī Talsos ir šis speciāls trūkums. Un visvairāk speciāls trūkumu mēs izjūtam tieši ambulatorijā nodaļā, kas mums ir tā izveidota no jaunu tāda poliklinikas tipa, ja, kur ļoti vitāli nepieciešams gan šajā nodaļā, gan arī stacionārā ir neirologs. Šis te pats otolaringologs, kas ir arī ļoti aktuāls Ventspils slimnīcā. Ja, tā kā, protams, mēs arī izjūtam šo te, nu, kā es saku, ekskluzīvo specialitāšu ārstu trūkumu. Intervijas laikā Guntis Pelevičs atzina, ka viņam saistībā ar rezidentūrām ir kāds plāns, un šim mērķim ir piešķirta arī papildu līdzekļi.
plānots turpmāk piešķirt pašvaldībām līdzekļus rezidentūru nodrošināšanai. Tālāk, lai reģionālā slimnīca varētu rīkoties ar šo naudu, piesaistot rezidentus un nepieciešamos speciālistus. Ministrs atklāja, ka šā gada budžetā veselības nozarei piešķirti papildus 3 600 000 eiro. Šo naudu piešķirs atsevišķu mērķu īstenošanai, kompensējumiem medikamentiem, kā arī rindu samazināšanai pie speciālistiem. Papildus finansējums ir paredzēts visai Latvijai, tātad papildus finansējums ir, ko arī Ventspilnieki izjutīs, ir paredzēts minimālās darba algas celšanas kompensācijai. Šajos 31,6 miljonos ir arī pacientu iemaksu samazināšanai paredzētie līdzekļi. Par gultas dienu arī Ventspilī no 1. janvāra ir jāmaksā nevis 13,52 eiro, bet tikai 10 eiro, no nākamā gada būs 7. Un par operāciju nevis 46 eiro pacienta līdzmaksājums arī Ventspilī ir 31 eiro. Un mums ir nauda, kas arī tiek visā Latvijā sadalīta arī Ventspilī, tātad veselības aprūpes pakalpojumu finansējumu palielināšanai un līdz ar to arī rindu samazināšanai. Aivaram Lembergam svarīgi bija apspriest jautājumu par iespējām piesaistīt reģionālajām slimnīcām Eiropas fondu līdzekļus. Darbības programma paredz medicīnā līdzekļus novirzīt specializētiem centriem. Tas nozīmē, ka reģionālās slimnīcas vispār nesaņem Eiropas Savienības līdzekļus līdz 20. gadam. Nu, mums izdevās darbības programmā iestrādāt, kad var saņemt, jo visas ar reģionālās slimnīcām ir sava specializācija un būtu svarīgi, lai šīs aprīkojums un daktaru profesionalitāti nevis pazeminātos, bet gan paaugstinātos. Tikšanās ar ministru notika konstruktīvi daudzos svarīgos jautājumos bija apusē izpratne un veidots pamats sadarbībai.